Zemapziņas terapija nav viegla. Tā nav tikai saruna vai relaksācija. Tas ir brīdis, kad tu ieskaties savām sāpēm acīs vēlreiz un ļauj tām beidzot atbrīvoties. Daudzi no mums ir pieraduši skriet, kontrolēt, analizēt, domāt, ka vienkārši ļauties tas ir gana sarežģīts process. Tāpēc bieži vien pie manis cilvēki pirmās sesijas iemācās ļauties, iemācās uzticēties ne jau man, bet paši sev, savam ķermenim un savai iekšējai sajūtai. Un te jau nav nekādas pareizās vai nepareizās atbildes. Šeit nav jāslēdz klāt racionālais prāts. Šeit ir jāļauj tām domām, kas nāk, arī nākt. Nevis apdomāt visu no visām pusēm, bet to, kas pirmais nāk, to arī ķert aiz astes un ļauties. Jo es neesmu šeit, lai nosodītu, es esmu šeit, lai palīdzētu. Tāds ir mans uzdevums, tāda ir mana misija. Ja tu gribi pelnīt vairāk just, vairāk dzīvot, tad ceļš ved iekšup. Jo visu pārējo jau tu esi pamēģinājis, vai ne? Neklausies ar prātu, klausies ar sajūtu. Atbildi ne tā, kā vajag, bet tā, kā jūti tu. Un tad viss notiek pavisam vienkārši un ātri.